No šodienas līdz pat sestdienai pasaules mūzikas festivāls Porta izkrāsot Latvijas kultūras pasākumu vidu. Festivāls, kā vienmēr, ir uzticīgs pasaules mūzikas skaņām un turpina klausītājs iepazīstināt ar šā virziena daudzveidību. Jā, protams, daudz un dažādi un interesanti viesi šogad festivālā. Viens no tiem ir grupa Okra Playground no Somijas. Šorīt viņi ir pie mums viesos kopā arī ar festivāla radošās komandas pārstāvi Laura Leontjeva. Labrīt, good morning! Labrīt, good morning! Good morning, Laura! Izskanam ātri cauri šī gada festivālam. Nav jau pirmo reizi festivāls, sapcīt, kuro reizi noteikti. 23. Gads. 23. Gads. Trīs dienas. Trīs dienas. Un kas tad būs? Kādas valstis, kāda mūzika? Sākam kuldīgā. Šovakar 8:00 Pilsparkā ar Okra Playground. Un jau tu līti ielido no Dānijas, no Kanādas ielido 5 veli. Un rītdienas Stricskavillā 7:00. Mēs būsim kopā ar Paivī, ar akordeonistu Julienu, ar mūsu pašu Rahul the Fool. Un arī dzen 5 vēli Rīgā rītdien. Bet lielais notikums Brīvdabas muzejā jau sestdien. No 4 ierašanās 5 grupas, 2 skatuves, Okra Playground un Džamala no Ukrainas. Mēs ļoti, ļoti gaidam šo lielo zvaigzni pie mums sportā. Un, protams, tad man sirds sildošais tubists, komponists, tubists, vispār, es teikšu, tā viss, tāds ideāls mūzikā, kur pasmelties iedvesmu Daniels Herskadāls no Norvēģijas. Jā, un Do Rūta meitenes no Igaunijas. Tas viss trīs dienas ir jādodās uz Festivāla Porta mājaslapu. Mēs ļoti gaidām cilvēkus visus. Nāciet un baudiet skaistu mūziku. Palūdzu, Laura, izskrēt savu programmu, viņi to arī izdara. Brīnišķīgi. Aprunāsimies arī ar grupu. Good morning, one more time. Maja, I will ask you, how you ever performed in Latvia? Yes, I have. I was part of a Porta festival. It was 2020. Yes. In the celebration year. And I loved it. The audience really awesome. So I'm really, really happy to be here again. Jā, Maja ir bijusi šeit 20. Gadā arī Porta festivālā piedalījās un viņai ļoti, ļoti patika. Yeah, and Paivī, as Laura mentioned, that you will participate in this opening concert today, tonight in Kuldīga. What do you expect from the festival and from the audience? Wonderful experience. I just know because I know these who have been organizing this, so I know that the audience will be really loving and caring and energetic, so I think, yeah. Jā, nu runājot par šāvakara koncertu, un ko tad mūziķi no tā sagaida, tad Paivī saka, pilnīgi noteikti brīnišķīga auditorija, brīnišķīgas klausītājs, un es esmu pilnīgi pārliecināta, ka tas tieši tā arī būs, jo es labi pazīstu organizātors, un viņi vienmēr visu izdara vislabāk. I think it's the moment when we can hear, and the audience can hear something from you. What would it be, something energetic, or...? Yes, yeah. In the live concert we have a lot of electronics, but now we are going to perform you one of our song acoustic version. Tātad spēlējot uz lielās skatuves vēl arī daudz elektronikas, bet tagad akustiskā versija vienai no grupas dziesmām. The floor is yours. Thank you. Sorsa